Labdien visiem! Man ir patiesi prieks atkal tikties ar jums un turpināt atbildēt uz jūsu jautājumiem. Man zvanīja viens cilvēks, arī var zvanīt, ja kas. Zvanīja viens cilvēks un jautāja tādu jautājumu. Kāpēc Jēzus Kristus runāja tik daudz līdzībās? Viņam daudz jautāja un arī pats viņš uz tiešo neatbildēja, viss bija caur līdzībām. Kāpēc bija tā? Jā, es esmu sveicināti. Mēs atkal esam kopā, tāda neliela pauzīte bija. Un man ir prieks atbildēt par to, kas ir Bībelē. Arī cilvēki uzdod jautājumus kaut kā no pasaules, kā tu domā. Nu, tad tās domas varbūt tāds, tā kā, nu, nevienmēr pārāk pozitīvs, vairāk kā subjektīvs. Ja? Un te redzi, ir mātējā 13. Nodaļā no 10. pānta, ja? Mēs varam atbildēt no rakstiem. Un mācekļi piegāja pie viņu un sacīja, kāpēc tu uz tiem runā līdzībās. Bet viņš atbildēja un tiem sacīja, jums ir dots zināt debesu valstības noslēpumus, bet viņiem tas nav dots. Jo kam ir, tam tiks dots un tam būs pārpilnība, bet kam nav, tam tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Tāpēc es uz tiem runāju līdzībās, jo tie redzēdami neredz un dzirdēdami nedzird un nesaprot. Tad no tā mēs tagad redzam, ka Jēzus saka, atbildot mācekļiem uz šo jautājumu, ka viņi, šie cilvēki neredz. Viņiem garīgā redze nav, lai garīgas lietas izprastu. Jēzus bija ar saviem mācekļiem, un viņš bija pats dzīvais Dieva vārds. Mācekļiem varbūt bija vairāk dots, viņš varēja viņiem izskaidrot, ja viņi kaut ko nesaprot, varēja varbūt vairāk tieši runāt, bet te viņš saka, es uz cilvēkiem runāju, tāpēc, ka es redzu, ka viņi klausās, bet viņi tā kā neko nesaredz garīgajā pasaulē. Tāpēc es viņus mācu no šīs pasaulīgās pasaules, nu, no tā, kas notiek, no aitām, no sēklu izgājies, sēt, jā, sējies. Un es tā kā no šī fiziskā cilvēkiem gribu atvērt garīgās lietas, lai viņiem būtu, lai viņi kaut cik varētu to uztvert. Tāpēc, ka šis 13. pants arī saka, ja, jo viņi redzēdami neredz un dzirdēdami nedzird un nesaprot. Tāpēc daļ tā akluma, daļ tā kurluma, es redzu, ka tas, ko es runāju, viņiem tas nepalīdz. Un tāpēc tā ir tā efektivitāte, kuru Jēzus izmantoja tajā laikā. Un viņam bija savs stils mācības. Tajā laikā farizēji tā nemācīja. Jēzus vienkārši uzstājās kā jauns mācītājs, kā tas, kurš izmanto jaunu veidu priekš tā, lai cilvēkiem ne vienkārši būtu, vau, cik gudras lietas runā. Vienā divkalpojumā arī viena māsa saka, es paņēmu tikai Bībeli līdz, bet vajadzēja vēl vienu grāmatu paņemt līdz. A viņai māsa jautā, kādu vēl? Viņš saka, vajadzēja vārdu enciklopēdiju paņemt. Tāpēc, ka māsēs nu, tik gudri runā ar tādiem vārdiem. Un parasti cilvēks nesaprot. Tāpēc kāds teica, ka nav vienkārši runāt vienkārši. Ot, vienkārši. Un ja es teicu, pateicos tev tēvs, ka tu esi šo vārdu apslēps no pasaules gudrajiem, bet tu atvērs bērniem. Ja bērni saprata, tāpēc Jēzus bija mācītājs, kurš nolaidās līdz cilvēka līmenim, un viņš varēja ar viņiem runāt tā, lai viņi varētu iztēloties, un pēc tam Svētais Gars varēja arī tālāk izskaidrot, tad kā to var pielietot dzīvē. Un viņš runāja par šīm valstības lietām, lai šie cilvēki varētu būt aizķerti, jo mēs dzirdam tikai to, ko mēs saprotam. Tad tu vari daudz dzirdēt informāciju, bet tu to tā kā neapjēdz. Tā kā neuzzīmējās tavā prātā. Tāpēc te ir tas, ka ļoti svarīgi, lai mēs esam sadarbībā ar Svēto Garu. Jo es domāju, ka citreiz tā sēkla, kuru bija sēta, viņš sēja uz cietu virsmu, uz akmenāju. Un tur ir teiks, tas ir to cilvēku, starp citu ja es pēc šī arī pateicu to, kurš dzird vārdu un nesaprot. Tāpēc nevienmēr ir tā, ka es viņam sludināju, viņš nepieņēma manu vēsti. A, kā tu viņam runāji? Nu, es viņam teicu, vai tu negribi saņemt Dieva žēlastību, nomazgājoties jēra asenīs, lai tava dvēsele varētu piederēt Dievam. Un tu zini, tādi nu, baigi gudrie vārdi. Jēra asenis, kas pa jēra asenīm? Nomazgāties, kā nomazgāties, ja? Un tas cilvēks tā kā jocīgi, viņš tā kā aizmuka. Bet redz, ļoti svarīgi, lai mēs viņam runājam bez kaut kāda mūsu kristīgā jau
žargonu, mums jau savu kristīgie vārdu, mēs pat jau to nepamanam. Bet Jēzus bija tāds skolotājs, kurš tā kā arī Pāvils saka, priekš jūdiem es biju kā jūds, lai mantotu jūdas. Tāpēc mēs varam, ja tu esi zvejnieks, tu vari cilvēkiem stāstīt no zvejas kaut kādas līdzības, domā, ka tev ir tā. Man no ritembraukšanas arī bija ļoti daudz piemēri. Es svētrunās tikai novadu, skatieties, kā ritembraucu, skatieties, kā sportisti. Man pat viens dusmīgais pieskaita pēc divkalpo, es nevaru saprast, tad tu esi kristiets vai tu esi ritembraucējs. Es tik daudz tās līdzības liku. Bet Pāvils taisīja līdzības. Par skrējiem, kur stadionā gan visi skrien, par sējējiem, kas sēja, viņš arī teica par zemkopi, kas gaida pacietīgi līdz kamēr saņems algu, vai arī par karēviem, Timoteja teikts, ja, ka katrs, kurš atrodas kara pulkā, viņš nepinas ar dzīves darīšanām, lai viņš varētu patikt kara pulku vadītājiem. Tāpēc es domāju, ka Dievs mums visus šos resursus ir devis, lai mēs cilvēkiem pēc iespējas varētu apskaidrot lietas un lai viņi varētu iekšē garā varētu ieraudzīt un tālāk varētu arī to piepildīt. Jo tad, kad mēs sludinam Dievu vārdu, es domāju, ka tur tādi tēli parādās iekšēji. Svētais gars caur to, ja mēs skaidri runājam ar kaut kādām līdzībām, ir tā, ka cilvēks sāk raudāt. Kāpēc tev viņš pēkšņi ierauga savu pagātni? Viņš ierauga kaut kāds citos domā, par kāpēc viņš rauda tagad? Tāpēc, ka tanī svētais gars darbojas un svētais gars ceļ cilvēkā kaut kādas lietas un viņš par kaut ko nožēlo, jo kaut kādu situāciju viņš ieraudzīja, kaut kādu konfliktu ieraudzīja un vēl kaut ko viņš tagad saprot, ka vēl tā vajadzēja. Lūk, un tāpēc mēs esam nu, līdzstrādnieki ar Dievu un mums nevajag būt vienkārši strādniekiem, kuri rāda, ka mēs tu baigi daudz runājam, darbojamies, bet vai no tā ir efekts. Tāpēc ja es maksimāli visu darīju tā, lai cilvēki varētu saredzēt un sadzirdēt. Un tad, jo cilvēki saka tik un tā, viņu sirds bija apcietināta un viņi tik un tā to vārdu nepieņēma. Nu, diemžēl. Es atceros, tas cilvēks man jautāja papildus jautājumu par šo pašu. Vai man vajag un kā man runāt līdzībās? Es nedomāju, ka tev vajag baigi kaut ko izdomāt. Man daudz zina, kad es varu sākt stāstīt no celtniecības kaut kādas piemēras. Es varu stāstīt no ārstiem. Man pilnīgi naktī. Viena nakti bija tāda problēma draudzē un es tā hopā. Man naktī Dievs sāk stāstīt līdzībā. O cilvēki grib, lai palaiž brīvībā to cilvēku, piemēram. Ja? Un viņi nāk pie viņu uz palātu. Jo viņi redz, ka nu, forši džeks, viņš forši runā, tur arī radinieki nāk uz to palātu. Un es kā galvenais ārsts, es zinu analīzes. Es zinu, ka daudz vairāk nekā viņi vienkārši runājot ar viņu. Viņš viņiem stāsta, es jau būtu ārā, man jau būtu labi, ja es jau būtu izgājis no šīs slimnīcas. Bet mums tas ārsts atbildīgais ļauns ir. Viņš man nelaiž ārā. Un tie, kas viņu grupiņā, iet klāt pie tārstu, davai atbrīvo viņu, davai, lai viņš iet. Bet viņš vēl ir ar infekciju. Ja viņš izies, viņš izdarīs pirmkārt sev vēl slikti, nebūs izārstējies līdz galam, un viņš saslimdinās citus cilvēkus. Un man naktī, es jau tā kā visu tā kā, jā, okay, jau tā kā uzkužinās no tiem cilvēkiem. Bet pēc tam tā kā tādu nakti, es jau pamostas, vēl galvenā, tā kā vēl nestrādā, bet man ir tāda līdzība prātā. Uz mani Dievs runā līdzībās. Un tāpēc es redzu to, ka, ja tu esi svētā gara piepildīts, svētais gars dod līdzības. Jo, piemēram, vīzijas, kad cilvēks redz, tā ir līdzība. Vīzija. Redzēju tur upi, ūdenī, es redzēju upē tur kaut kādi tur, zivis, bet mirušas peldu. Un tu varu redzēt, tās ir dvēseles, būsiet cilvēks vien tātad. Dievs runa arī caur vīzijām, caur līdzībām. Un Nātans bija atnācis pie Dāvida, sāka runāt par aitiņu, kuru kāds bagātnieks paņēma no kāda nabaga. Un tad Dāvids iekaisās dusmās, nāvi pelnījis tas cilvēks. Un Nātans saka, tu esi tas cilvēks, tu paņēmi Batsabi, tu nositi Ūriju. Nu, interesanti, bet arī tā Dievs runā. Tāpēc, ja tu esi svētā gara pilns, tev nāks gan no rakstiem piemēri, gan arī tu redzēsi, vienkārši tas nebūs tā uzmākslot, bet tev nāks arī nu, no tā kunga kaut kāda līdzība no dzīves, un tu varēsi viņam pastāstīt. Un zini, kas vēl interesanti, ka ne visas līdzības ir paties pēc Dieva vārda. Piemēram, nepriecājas, ka tu jau esi glābts. Tāpēc, ka mēs esam skolā, dzīves skolā, jāliek eksāmeņi, tu Bībeli lasi, svētrunas klausies, vai tu to pildi? Tāpēc, ja tu visus eksāmeņus noliksi, tad tikai beigās, kā parasti skola, kad cilvēka beidz, beigās dod atestātu, ka tu esi pabeidz to skolu. Tāpēc mēs nezinām, vai mēs esam glābti.
kad mēs iziesim no miesas, stāsimies kunga priekšā, tad viņš tev arī, ja tu būsi visus eksāmeņus nulis, viņš tev iedos atestātu. Un tu tā paklausies, nu kā tā izklausās, nu tā pēc dzīves, bet tā nav patiesība. Jēzus mums jau ir devis atestātu, kad mēs esam viņu pieņēmuši. Viņš jau mūsu vārdu ierakstīja dzīves grāmatā. Un uz tā pamata, ka viņš visus eksāmeņus ir nolicis Jēzus mūsu vietā. Viņš bija mūsu vietā grēks, viņš viss izdarīja mūsu vietā. Tāpēc man tiek ieskaitīts tas, ko Jēzus ir izdarījis krustā. Man pielīdzinās viņa darbs, viss, ko viņš šeit virs zemes izdarījis, viņa svētums, viņa taisnība, man tiek pielīdzināta. Tā kā man nav jāgaida, kāda nosaša tie priekšā? Vai būs visi eksāmiņi, vai visus pieciniekiem, vai visus sešiniekiem, saproti? Tā ir neziņa. Jā, paldies par jūsu jautājumu. Mēs ļoti ceram, ka mēs spējam pēc rakstiem atbildēt. Un, ja tev vēl ir kādi jautājumi, tad droši var arī man sūtīt. Mēs vienmēr centīsimies pēc rakstiem atbildēt. Lai jums šī diena ir svētīga. Visu labu!